Taisne ir viens no pamatjēdzieniem ģeometrijā, un tā ir ļoti svarīga daudzās matemātikas nozarēs. Taisne ir bezgalīga virkne punktu, kas izvietoti vienā līnijā. To var iedomāties kā ļoti garu, tievu pavadienu, kas stiepjas abos virzienos bezgalīgi. Taisnei nav ne sākuma, ne beigu punkta, un tai nav arī platuma, tā ir viendimensiju objekts. Lai apzīmētu taisni, mēs parasti izmantojam lielos latīņu alfabēta burtus. Piemēram, taisni var apzīmēt ar burtiem A, B, kur A un B ir punkti uz taisnes, bet var apzīmēt ar lielajiem burtiem punktus neizceļot, var arī ar vienu mazo burtu T. Šāda veida apzīmējums palīdz mums norādīt uz konkrētu taisni ģeometrijas uzdevumos un aprakstos. Taisnei ir arī dažādas īpašības. Piemēram, divas taisnes var būt paralēlas, kas nozīmē, ka tās nekad nekrustosies, vai tās var būt perpendikulāras, kas nozīmē, ka tās krustosies 90 grādu leņķī. Tātad, taisnes jēdziens ir ļoti svarīgs ģeometrijā, jo tas ir pamats, lai saprastu daudzas citas figūras un to īpašības.